Sazināmies ar Ingu Vanagu, ar pedagogus pārstāvošās arotbiedrības vadītāju. Viņa pat labi ir ārzemēs. Iepriekš mums bija tehniskas problēmas. Ceru, ka tās ir izdevies novērst. Mums ir izdevies labu savienojumu izveidot. Jā. Labrīt, labrīt, Vanagu. Labrīt, tātad runāju par to konceptuolo lēmumu, kas vakar ir pieņems koalīcijā, bet par ko valdība šodien lēmtu, proti par pedagogu zemāko likmi palielināšanu. Jā, nu tātad, kā jūs mums pirms mirkļa teicāt, nav aprēķinu, nav nekādu dokumentu. Nav nekādas informācijas, arotbiedrība šobrīd nav informēta par to, kā tieši šis finansējums tiktu sadalīts, no kurienes tas finansējums nāks. Nu, un visi šīs te tiešām būtiskās detaļas, lai jūs varētu pārliecināties par to, ka skolotājiem algas pieaugums būs. Jūs arī minējāt, ka ir 23 pašvaldības, kur šobrīd jau pedagogi saņem šo te likmi 8,5 eiro par katru nostrādāto stundu, līdz ar ko viņi tad nemaz viņiem algas nepieaugt. Tagad jautājums ir par to, ko tieši, kādas konkrētas soļus jūs sagaidat no valdības šodien, acīm redzot, lai vēl būtu iespējams novērst skolotāju streiku? Mēs sagaidām to, ka tiks izpildīts tātad likums, izglītības likums un streika vienošanās, kas paredz darba samaksu pilnīgi visiem, paaugstināt darba samaksu pilnīgi visiem pedagogiem, un mēs sagaidām to, ka tiks pārskatīts arī šīs skolēnu vidējās izmaksas, jo pretējā gadījumā algas grafiks neattieksies uz diezgan ievērojumu pedagogu daļu. Un, nu, un te, es teiktu, arī nav jau bijis arī nekāda saskaņošana ar vienu no nozares partneriem, kas arī būtu nepieciešams ievērot arī labas pārvaldības principus, un mēs tiešām sagaidām, ka streika vienošanās netiks vairs novilcināta, kā mēs šobrīd to varam novērot, jo kopš streika vienošanās ir pagājis pusgads, kopš jaunās valdības ir nu, tātad pilnvarām 3 mēneši, tagad ir informācija, ka vēl 2 nedēļas rēķinās, kaut ko precizēs, tā ir arī attieksme, tā ir arī, nu, zinām, bezatbildība, un mēs gaidām pēc iespējas ātrāk šos risinājumus, bet tas neatceļ līdz padomus lemto par streika dalībnieku apzināšanu, un par gājienu organizēšanu, jo mēs nevaram paļauties uz politiķu mutiski pausto, kamēr nebūs lēmumi oficiāli valdības balsojums. Mēs aicinām gan līdzdarbiedrus, gan tie, kuri nav līdzdarbiedri, būt gataviem šīm protesta akcijām, jo mutiskiem solījumiem un interpretācijām mēs nevaram ticēt, redzot, ka netiek pildīti 5 spēkā esošu normatīvie akti, kas nosaka šīs darba algas paaugstināšanas lodas sabalansēšanu. Būtiska nianse, jūs tātad uzsvērāt tagad vēlreiz, ka jūs sagaidat, ka pilnīgi visiem skolotājiem tiks palielināts atalgojums. Un kā jau minējām, šobrīd jau ir pašvaldības, kur skolotāji jau saņem šo likmi, kas ir minimālā valdības noteiktā likme. Tas nozīmē, ka šādā situācijā, ja palielina visiem, tad tas palielinājums jau kurā gadījumā nebūtu vienlīdzīgs visticamāk. Tiem, kuriem jau tagad ir lielāka samaksa, tad tiktu palielināts, bet tiem, kuriem nav lielāka, netiktu palielināts tik lielā mērā? Pedagogiem jāsaka tā, ka šī darba samaksa, tur, kur jau ir šie 8,50 jau un augstāk, tiem ir ļoti, ļoti liels lods, un tā ir nesabalansēta, ko atzīst arī pati nozares ministrija. Un šajās skolās ir arī krietni lielāks skolēnu skaits. Un cenāk tā, ka tās pašvaldības, kurās ir šis skoltīkus sakārtots un kur ir plasējis ļoti liels skolēnu skaits, tad viņa algas pielikumam ir praktiski nula tuvāko gadu laikā, nekādas izaugsmes. Bet šeit es arī apzādināšu, ka pagājušu gadu, nu, tātad no 1. septembra, ir stāsies spēkā jauna darba samaksta šī kārtība. Un tas nozīmē, ka šis būs, nu, vismaz pēc šī brīža informācijas būs atkal kārtējies jaunais mācību gads, kad pedagogiem šī darba samaksa principi atkal mainīsies, un tie nevar, ja kā jūs nu, arī minējāt, ja vai tas nenoteiks, ka kādam būs tā alga krietni ievērojami lielāka nekā, piemēram, mazāku skolu pedagogiem vai reģionos, ne, jo pagājuši, kad jau valdība nolēma noteikt šos meditācijas grieztus, kur lai nav šis ļoti lielais algu kāpums kādās skolās, kur nu, ir šis skolēnu skaits liels. Tāpēc tam nebūtu par to jāsatraucās, bet tas ir tikai normāli, ja arī pedagogiem ņemot vērā, ka vidējā alga valstī paaugstinās, kad arī viņa darba samaksa paaugstinātos, un, nu, un tas ir saskaņā ar šobrīd spēkā esošiem normatīviem aktiem, un atkal mainīt spēles noteikums, atkal mainīt algas
aprēķina un sadalas principus, nu, pārāk bieži, es teikšu, minimālu algu, laikam valstī tik bieži nepaukstina, kā pedagogiem darba samaksas principus maina Latvijā. Vanagas Lundze, mūsu sarunai, diemžēl, ātri pienāks šobrīd noslēgums. Mums ir jāsaliek tas pēdējais arguments, kas droši vien daudz interesē par to streika jā vai nē principu. Ņemot vērā to, ka nu, tomēr, jāteic, 61 miljonus, pat vairāk nekā 61 algām šogad pedagogiem de facto ir piešķirts. Un tik un tā šeit, kā jūs sakāt, diezgan daudz ir neskaidrību un neprecizitāšu gan par noteikti pedagogu grupām vai par finanšu avotiem, vai pie esošā lēmuma, kas jau ir garantēts, bet pie tiem, kas vēl nav jūsu ieskatā izpildītie kritēriji, tik un tā mēs var teikt, ar lielu pārliecību ejam uz to, ka streikam būs būt. 61,67 miljonu tika piešķirti citiem mērķiem. Neapmaksāto pienākumu apmaksā, kas bija gadiem pastāvoša problēma un nesabalansētās darbas lodas problēma atrisināšanai, kas arī bija gadiem pastāvoša problēma. Šī nauda nav paredzēta darba samaksas paaugstināšanai, tā bija parāds dzēšanai. Jā, un mēs trīs nedēļu laikā apzināsim streika dalībnieku skaitu, gājienu dalībnieku skaitu un, kā minēju, uz mutiskiem solījumiem nepaļausimies. Grafikam ir jābūt un nosaka spēkā esoši normatīvi akti un mēs to prasīsim. Un tā ir streika vienošanās, ko mēs nepiekritīsim, lai pat politiķi neievēro. Paldies par sarunu. Paldies par jūsu skaidrojumu. Noteikti arī ar šo sarunas izē pozīciju un bāzi runāsim ar ministru jau pavisam pēc īsa brītiņa. Rīt panorāmu turpinot tik tālu. Inga Vanaga, pedagogas pārstāvošās arotbiedrības.